Vairākās vietās pie Rāznas ezera ledus izgājis no krastiem. Pagaidām lielākie krāvumi ir Rāznas Nacionālā parka teritorijā tū ceļam, kas ved gar Līpušku ciemu. Tā ir neparasta dabas parādība, kuru veicina divi faktori. Viens no tiem – krāsas gaisa temperatūras svārstības. Dienā saule silda ledu. Ledus sāk kust, kļūst poraināks, veidojas plaisas plaisiņas un izklusušais ūdens satek iekšā. Un naktī atkal ļoti strauji tas viss sasalst un izplešas, un loģiski ledum kaut kur jāpaliek. Un tad ir vēl otrs veids, kad ledus kāpj ārā krastos tādā jau vēlā pavasarī, tad, kad atkūst kādi līči līcīši krastu zonas. Reizēm šādi ledus krāvumi veidojas arī ezera vidū. Lai arī tie izskatās pārsteidzoši skaisti, dabas varenums rada būtiskus postījumus infrastruktūrai. Nav iespējams paredzēt, kādā virzienā un ar kādu spēku ledus kustēsies, un pēc tam jālabo laipas, jāatjauno ceļi, elektrības stabi un krastu zonas. Tiek izgāzt arī koki, tiek pacelta zeme velēnas tiešām lielās platībās. Šķūņi tiek arī mazliet bojāti. Ēkas būves, kas ir pietiekami tuvu ezeram. Lai turpmāk mazinātu ledus iešanas radītās sekas, dabas aizsardzības pārvalde ar Eiropas Savienības projektu atbalstu stiprinās Rāznas erodētos krastus bīstamākajās zonās, to vidū arī Līpuškos. Vietējie iedzīvotāji stāsta, ka ledus iziešana krastā vērojama gandrīz katru gadu, taču dažādās Rāznas apkārtnes vietās. Es šeit dzīvoju jau 76 gadus. Ir bijis arī tā, ka ledus ir pāri visam ceļam. Tas nav ne pirmo, ne pēdējo reizi. Tā kā viss būs labi. Katru gadu nav. Šien jau nav biebējis. Nu, kā izavarās, izpēdīgi ir? Nu, izpēdīgi gan. Vienu tu elektrības stobu nūgoģi. Garam brauķi apsastojos, vērosi fotografē, jā. Gan vietējie, gan dabas aizsardzības speciālisti iesaka pievērst vērību arī ledus radītajām skaņām. Ezera dziesma pavasarī, un tas ir ļoti unikāls process un parādība, jo tās skaņas nevar ne aprakstīt, ne atkārtot. Un īpaši to labi var izjust klusā laikā pēcpusdienā vai vakara pusē. Lats Rāznas ezera krostā vītums sasnāca pa 2 metru augstumu. Dobas aizsardzības speciālisti izsver, ka ļeidziegas dobas parodēbas var redzēt arī citūs Latvijas lielokajūs ezerūs, Latgales gadījumā arī pie Lubona ezera. Gaisa temperatūras svārstību dēļ paredzams, ka ledus krāvumus krastos varēs vērot līdz marta beigām. Piemēram, Rāznā ledus biezums aiz vien ir aptuveni 30 līdz 40 cm. Pēc tā nokušana sekos arī postījumu atjaunošana. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.